Šajā blogā un nākošajos blogos es jūs informēšu par piedāvājumiem, kas tiek sniegti ITB, un arī parādīšu jums, kā tad Latvija sevi pozicionē, ne tikai Latvija, bet arī Baltijas valsts globālajā turisma tirgu, kā arī noskaidrosim potenciālo turistu viedokli un turisma profesionāļu viedokli. Šī gada ITB konferences galvenā tēma ir krīzes pārvarēšana, kāda izskatīsies situācija turismā nākotnē, kā globālā finansu krīze būs ietekmējusi arī turismu. Un kā norāda dažādi eksperti, droši vien, ka arī turismu skar šī krīze, protams, dažādus uzņēmumus dažādā veidā. Ir paredzama dažādi scenāriji, bet kā norāda lielākā daļa profesionāļu, visgrūtākais gads būs 2009, bet pēc tam jau pusotra gada līdz 2 gadu laikā lēnām mēs atkopsimies no krīzes. Bet ko nozīmē krīze turismā? Tas nozīmē, ka turisti ceļos vienalga, bet viņi ceļos tuvāk, viņi paliks kādā turisma vietā īsāku laiku un viņi tērēs mazāk. Droši vien daudz no jums nobijusies domādam, kādas iespējas nākotnē ir Latvijai. Jāsaka, mēs varam arī nebaidīties. Noteikti ir jāpārskata mūsu cenu politika un produktu cenu attiecības, bet mēs varētu piedāvāt lētākus produktus, nekā to piedāvā, piemēram, Skandināvija. Ja mēs vēl uzsvērtu savu produktu īpašās iespējas, varbūt tas, ka mēs esam netradicionāli. Lielākie krīzes izjutēji būs biznesa turisms, pilsētu turisms, kas varētu skart arī Rīgu. Ja runājam par biznesa turismu, tad jāsaka, ka šis krīzes laiks tiek uzskatīts par e-mārketingu un internetu mārketingu iespējām, ka mais jeb konferenču kongresu turismu varētu nomainīt dažādas iespējas, tās, kas ir pieejamas online, dažādas konferences online, līdz ar to mais pieprasījums varētu kristies.